throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiki skatītāji, tātad šīs būs 700 subscriber speciālais video. Un jā, tātad šīs spēles sauc Black Light, jeb viņu arī var dabūt Steamā bez maksas. Un es šodien esmu kopā ar... Vipiņu. Jep, atkal. Atkal, jā. Atkal ar tevi. Es saku tā, it kā es, tu jau būtu man... Nē, viņa ķipē. Es jau dabūtu apni. Atkal. A, ko var zināt? Nopietni. Tad... Jau nomi. Nē. Tu taču vai te katru dienu nepiedalies? Nē. Man brīdī iepriekš. Nē, esmu profesionāls un jā, spēlēju ļoti sūdīgi. Jā. Diezgan. Man teica, ka tu katru dienu manā kanālā esi piedalies. Nu... Tā teica, bet neviens nezinu, vai tā ir taisnība. Olbus jāsāk plantot ar mīns. O? Tādies jaut. O. Ko sustāt? Labi, paņemsim šito. Kā tev tur patīk stāvēt? Kur? Tur, kur tu stāv? Es negribu tur stāvēt. Jā. Ko tā? Tā labi. Nu jā, tātad pastāstu, kāpēc tu neesi tik ilgi bijis epizodēs atkal. Un bija tā, ka mēs nevarējām vienoties par kādām spēlēm, lai īsti spēlējām, un tagad mēs vienojāmies, un jā, esam vienā kanālā. Tagad. Vienā kanālā. Spēlējām. Jā. Šitas bija labs. Āšais. Āšais teiciens. Bļauņas jūs esat vairāk nekā mēs? Nu, tas labi. Tas ir tīzli. A, kāpēc tieši? Grūtāk spēlēt. Nopietni. Kāpēc tev nenolika? Man labāk face neskaini, jo man tas ierocis tāds diezgan tāds. Spēcīgs, jā. Diezgan, jā. Jā, tātad man ir 4. Līmenis, jeb kā citu var teikt, tas ir 4. Rangs. Un jā, tātad es spēlēju ar iesācēju web, jo nezinu, bet viņš ir kā spēcīgāks, man tā liekas. Nu, nē, tu liekas kodas pastiprinātājās man klāt, un jā, viņš nav maskvēš. Šito grib. Ohoho. Jā. Nu, ir jau ieroči, un vairākas klasīties sniper, tie beram ieroči, kas tā kā man ir, un jā. Tu pieliec vēl kodas klusinātājs klāt, kas vēl pastiprinā recoils un tādas lietas. Mhm. Tātad rakstiet komentāros, vai jūs gribat vēl redzēt šī kanālā šo spēli. Un arī droši vien iesakat arī kādas spēles mums filmēt. Kāds jūs, nu, protams, kāds jūs gribēsiet kanālu nākotnē redzēt. Tas atkarīgs no jums. O, bļā, viens skaties redzēt. Redzējāt ko? Posiku no altris viņš ir. Kas tāds ir, kas man rokās ir? Jā, es nezinu, kas tev ir rokās. Es varu pateikt, ka tas nav manējis. Viņš tā kā uzīs ir kā altris šai. Tas pats standarta ierodas tikai ar uzlabojumiem. Nē, tas ir savādāks. Viņš ir drausmīgi ātrs. Zigāņš ber. Tā drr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 
paņēmi? Vai esi atradu zemē? Nē. Pakaļā, nē. Nedrīkst nomirt. Nopietni. Nu tas vēl bija tu. Nodevējs. Redzi, kāds man, kas tāds ir man rokās? Es tak nevaru pateikt. Kad nostīsies to video, pateiks, jo pēc tam es gribēšu jau tā nopirkt visiem laikiem. Un viņš būs jāpērk pie īsto naudu. Nopirkt? Ja tu gribi uz visiem laikiem. Nē, nopietni bija. Protams, revenge. Tas bija vienīgais mans labais. O, man sanāk kaut kas liels un smūks. Nē, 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 to nedrīkst arī. Nē, bļauns, kāpēc nopirkt to? Ak, man dievs, nā, tāpat sanāks trīziņš.
vēl viens. Robots? Es nopirku un netiešām bazūku. Tu gribēji robota, ne? Jā. Un tāpat vienu novāc un man sanāk tagad robots arī. Nē, to nedrīkst nekad pirkt. Tas ir pret noteikumiem. Pret taviem noteikumiem, ne pret manējiem. Kuri kā... O jā, paņemsim šito. Jūs tur tā normāli mums liekat ārā, es to skatos. Pasiesies pirmajā vietā. Mums jāliek vairāk granātas. Jāmētājās un jāliek mīnsē. Kā man patīk pirmajā vietā būt. Tā, šitā te. Un es... Jā, atvainēt arī dažreiz, ka šitā ierostīsies. Ā, nē! Nē. Bļāviens viņu kāds cits paņēma. Šito. O, jā. To robotu? Man vēl nē, bet var nopirkt. Nē, es nopirkt vēl. Es vēl projām pirmajā vietā. Apsveic. Zini, cik tas ir forši? Tas ir tik forši, ka tu nezini, ka tas ir forši. Es nezinu, ko tikko pateic. Pateic, tikko beigos sviestu. Zinu. Tas bija sviests. Augstākajā pakāpē. Ar plusiem. Ar mīnusiem. Tev līdz plusiem vēl bija tā. Tā jautni pāris granātas. Kurs vēl atrodas, nezinu. Visi spērk robotu, man vienalga. Spawnojies, ātrā. Nē! Domāju, kā piekšā. Ā, tu tur esi skaidrs. Ir. Un es nevaru pateikt, kur te esi. Es zinu, tur ir tas labākais. Un es iesprūdu... Jei. Nē, vīp. Nevajag vīp. Tas bija labs. Tu te man viņu slaiks čēlīni. Maybe. Es iesprūdu nopirni. Kāpēc viņš nekāpa kāpnim augšā? Bļāviens pakās robotu dēļ diviem tavējiem. Nu, tas labi. Es domāju, ka vajadzēs vēl labāk spēlēt un vēl dabūt. Es vēl projām turot pirmajā vietā, jēj. Tāpēc, ka tev ir robots, man jau tikko iznīcināja. Raudāšu. Raude, kā maziņš. Justins Bieberiņš. Neko labāk nevar izdomāt, Justins Biebers? Nopietni. Tev taču viņš patīk. Nemadzēju visiem tev tā patīk. Sorry, nezināju. Pietiks raudāt. Nezināju, ka tev viņš patīk. Tā nevazināju. Es esi ļauns, nekā. Un tāda dāba. Tu vēl tajā robotā sēdi, gudrinieks tāds. Jau tu vēl pāris mīnas. Necer. Granātā! Nē! O, šitas bija labs. Un es pat mīni vēl neuzvedu par iedomāties. Es jau cenāju pirmajā vietā. Tu zini, cik tas ir slikti. Tas ir ļoti labi. Nē, tas ir slikti. Tas ir labi. Kā? Tas ir labi, kā es atgriezu desu? Tev tāds nav. Ledskapi ir. Nu labi, man ledskapi arī doktora dēs. Kam gan tam ledskapi doktora dēs? Man. Ā, nē, varbūt ir, es nezinu. Man kaut kāds vēl. Kaut kāda augstuma labuma. Viņš ir gatavot to robotu vairāk, kā tu esi funkcijas dabai. Sļauns. Es? Jā. Ā. Tāds laks bija vienkārši. Ja tevi pakāju savu robotu. Nē, kas tu, lai tas nopirkš vēl vien. Kā jāatrot shopping. Wow!
Baļāvies. Jāsauk savu sacenas. Robots! Tā. Labi, jums ir vēl viens robots. Nu jā, mums visu laiku viņi ir. Man tā šķiet, ka mūsu mači vinnēs. Un jā, ja jums ir roboti un nevienas, es kādā būtu tā man novāc. Un es esmu otrajā vietā. Nice. Kāpēc es šitā listā nerādos? Kas? Kas ir tā cilvēciņa? Ā, re, kas rādos? Rādies. O, re, ko es esmu labajā stūrī. Kā var padējot? Es tak nezinu. Kurs B varbūt? Nezinu. Nu ko, ceturtais rangs? Būs 10? Piektais? Nē, nav. Laikam piektais. Ok, next. Close. Ok, gaidam jaunu maču. O, man tūtēs pēc šitā mača varbūt būs piektais līmenis. O? Un mēs esam pretiniekos. Jā. Yeah. Nu viens puses stulp. Nos puses krūt. Jā, tā kā tevi var skaldīt. Jā. Jā, tā tad pastāsts kaut ko. Nu, ko man stāstīja? Nepatīk man šādi tipi spēles īpaši. Jā, nu labi. Neteikšu nepatīk, bet nu, neesmu profesionāls tādā jāmā. Kā tad ar 8. līmeni? Nu, 2 dienas dabūt 8. līmeni. Nē, 3 dienas dabūt 8. līmeni, tas nav līdzi. Nu, pro masters. Neteikšu pro masters, drīzāk gan iesācē. Skatītāji ļoti savi gaidīja tevi, kad atkal piedalīsies epizodēs. Jā. Vai domu uzfilmēt? Nā, pašam nefilmēt. Ok, vēl pēc tam uzfilmēsim vēl 2 mačus un tad jau nobeigsim epizodu. Es domāju, ka pat šis pats varētu būt pēdējais. Nē, nebūs vēl pēdējais, varbūt ir nākošais. Nu, nezinu. Nezinu. Tad rakstiet komentāros, kādas spēles jūs gribat redzēt kanālu nākotnē. Nu jā. Un ja jūs gribat šo spēli atkal redzēt, lai mēs filmējam tālāk, tad droši rakstiet komentāros. Visu, jūs vēl varat rakstīt komentāros, ja jūs vēlaties mums pievienoties. Un jā. Jā, tātad mazāk, nepieņemsim mazāk pat 12 gadiem vai 13. Nu, varbūt te jau redzēsim. Jā, kad roči pārāk maz arī nepieņemam. Jā, jo citādi. Citi, nav interesanti. Un citi raksta, kāpēc ar maziem filmējam kopā. Jā, tādi man bija vairāk jautājumi uzdot. Tad te ir atbildi. Zini, kur ir atbildi? Headshotā bija atbildi. Atbildi šitē. O, oh, nopietni! O, oh, šitas bija nice, tas īsts. Nice. Bet šitās bija nopietni. Nē, tas nebija nopietni, tas bija joks. Nepatīkē. Jau neko nesaku. Ja tur esi iesaistīts tu, tad es neko nesaku, es esmu tikai parten. Jā, tātad atvienojiet, kad Minecraft side video būs mazliet nekvalitīvs, tāpēc, ka man bija mazliet problēmas ar to tur samontēšanu. Bet tagad es zinu, kā to salabot, bet man jau viņš tā kā pierais samontējās un jā. Viņš jau patreiz kanālā, ja? Jūs, nu, jūs jau redzat viņu kanālā. Tā. Kur tu mums esi? Jā, kur tu mums esi? Nē! Jā! Es gribēju robotu nopiet. Nē, kāpēc tu man bloķē? Kur te ir veikals? O, oh, tas bija ļauni. Tas bija... Ideāli. Tas viņi bija ļauni! Tā. Tur pretinieki pilno. Šajā mapē būtu jautri ar robotu. Es tu varēšu arī nopirkt. Nē, tu nepirks. Pirks. Jums tur visi apsargā to veikalu. Nu, tev veikla jau kaut 4 vai 5 pa visu mapu. Diezgan daudz viņa ir. Vienkārši tas mūsu spawns, un tāpēc arī mēs esam piesakot. Nopietni, es tikko nopirku pa zuku. Nu, man arī tā bijis, jā, ka sajūts. Jā, sajūta nav patīkam. Jā. Es gribu... Tev pa zuku, kur labi robots iznīcināt. Man ir labi doma, ko es ar viņu darīšu.
Trausāk. Pilot arī varētu trāpt, tev nav obligāti jātrāpa kaut kur perfekti. Trāpa kaut kur blakus, nebija liela iespēja, ka nogalinās. Kur tie lifti, vai tādi te nav? Ir kaut kādi lifti, bet nu uz liftiem, es nezinu, ko tu gribi darīt, mīnas kaut kādas likt. Un es tikai pazaudēju, sapazuku. Es nopirku jaunu un nomeru. Bļāvens, jūs ejā vairāk par bariem turēt. Nu jā, mēs taču pro master. Es gribu trembo iet pa vienam kaut kā nesenāk. Auč. Jā, tas ir sāpīgi. Es esmu ķipa vēl nebija Rainbow, bet nu nesanāk, kā jau redzat. Pēc stora tas ir vienkārši briesmīgs. Iepriekš veicās labāk. Nu tas bija iepriekš. Nu jā, tas bija iepriekš. Šitajā visu laiku mainas mapse, ne? Jā. Tad labi, nav visu laiku kā toreiz, ka filmējām. Jā, iepriekš mēs bijām nofilmējuši, bet mēs nofilējām kārtī. Es ar montāžu, kā jau vienmēr nofilēju. Parasti izskāsies. Nu jā. Jāatrod tev, lai tur, lai tev riedot uzēst granātas. Tā, kur tu mums esi. Nā. O, reku kaut kāds robots, to tūlīt norakstīsim. Ja tu esi stūpē tā robota, es jau neesmu tur atrasties. Labāk. Nu, robots. O jā, šitas būs labi. Jā, man laikam sanāk robots, man tā šiet vairs nesanāk. Un man sanāk. Okay, kur ir veikals? Op, jā, acu priekšā. Es tikko smunka apčekarēju tā vējos. Jei. Nē, kāpēc izlīd? Es mani nomāc, kad es liku robotirsu, bet neuzspawnoju vēl viņu. Nu jā, man bija sāk, kad es uzspawnoju, kāp iekšā un tad man nomāc, un tad pretnieks iekāp manā robotā un tad ir jā, tā ļoti tīzlasēja. Jūties ļoti smagi apiģīts. O, atkal tas robots, nē! Es esmu atkal otrajā vietā. Jums tas robots, jums viņu vajag dabūt prom kaut kā no šeit. Tu esi ceturtajā vietā. Es zinu, baigi sūdīgi. Es mēģināšu turēties starp pirmo, trešo vietu. Jums jau arī robots ir. Nu, bet viņš nesēž spawnā mūsē. Kur viņš palika, kur viņš palika? I. Trīs reizes, ka uzspawnēs tā, man paņem tas robots priekšā. Tas man besi ārā vienkārši. O, bet viņš tūlīt mirs. Vēl labi vienkārši. Trīs reizes. Nopietas atrad robotu. Tas robots ir gandrīz iznīcināts. Vai... Tā kā es nesaku viņā kā... Viena granāta vai arī viena mīna un viņš ir beigts. Ir kaut kādi tie tā kā, nu, čempioni, kas viņi skatās. Tie spēlētāji veidi, kas... Labo? Var repairot, jā, viņi tā kā... Kā Battlefieldā. Jā. Jā, tā kā rakstat komentāros, vai es arī gribu ar Battlefield 3 epizodes. Ej tu nost! Multiplayerā. Liku robotu, jā, man paņēma priekšā. Bet viņš uzspawnojās? Nē. Tas ir ļoti labi, ka neuzspawnojās. Ak, pa zuku uzlaida man robotu gaisā. Priecājies? Es esmu trešajā vietā, tas nav labi. Labāk apsies maniem, tad saka, tas nav labi. Es gribu būt atkal starp tām vietām.
Tā mīnas saliktas, tagad jāskan prom. Jāgaida īstais brīdis. Labs. Tas bija labs assists, jā. Ej, tu kur... Ok, laižam. Baigi, gļevi sanāca. Nopietnes esi pēdējais komandā. Pēdējā vietā? Jā, savā komandā. Tev veicās. Es zinu. Nopietni vajadzēja pārlādēt tieši tagad. Vienu minūti. Nu tāpat uzvarēja. GG. Kur es esmu? Man izmet. Tu neizkikoji? Izkikoji. Okei. Okay. Beidzam šeit to video un domāju. Pagadi. Nu jā. Droši rakstat, ja gribat vēl šī tāds epizodes. Tātad man ir piektais rangs vai piektais līmenis, kā daži uzskat. Un jā, tātad, ja jūs gribēsiet vairāk šo... Nu, vēlreiz šo epizodi, tad ierakstiet komentāros un, protams, arī viņa būs garāka. Vairāk maču paņemsim, ne? Jā. Jā, tad līdz nākošajai epizodai.